nu jau starptautiski pazīstama lektore, kura lasa lekcijas visās valodās, un angļu valodā, un brīvā valodā, un nezinu, kādās valodās vēl viņu sāk lasīt. Jā, meitene ar unikālu pieredzi, ļoti gudra, ļoti mērķtiecīga, riktīgas labdarības asinis, Sanita Puncelē. Īzī. 12:12, varu īsāk. Tā, pagaidām, lai šis pastāv, jā? Man ir divas tēmas, tāpēc centīšos īsāk par katru, precīzāk maz laika, bet pirmā tēma rezultātē ir mazbudžeta programmā. Un es pirms jā, Ivina tad diezgan daudz par mani pateica, man pašai paldies, nevajag neko daudz teikt. Bet saistība nāku no reģiona, jā, nāku no Latgales reģiona, viņš nav nabadzīgs, īstenībā jūs nezināt, cik mēs bahāt esam. Atkāpjos, man ir neredz, jā, labi. Bet, diemžēl vienalga, tur ir liels skaits cilvēku, kuriem ir ļoti ierobežoti finanšu rezultāti, tie resursi, jā. Un līdz ar to, kad es sāku strādāt ar tādas vielām, protams, kad kā vienētā mani mācīja, tu paprasi cilvēkam, nu, beigās, nu, kāds ir tavs budžets, kādu programmu es varu sastādīt. Protams, ka parasti tie bija 30, 40, 50 eiro, jā. Un tajā laikā es iemācījos strādāt ar mazu budžetu. Tas man tāds ļoti labs starts, īstenībā es patiesmu maz budžeta rezultāts, ja? Jo pirmais, ar ko es iesāku pie lielām divgadu ādas problēmām, es paņēmu ūdeni, Jānis man iedeva ūdeni, man palika vēl sliktāk, tad es uzvedīju vinetā. Vinetā un vineta man ieteica parafaita. Būtībā tas bija tikai viens produkts. Pēc tam, pēc parafaita mēnesi, es paņēmu Lux Max, palika, bija labi, palika vēl mazliet uzliesmojums, un tad vēlreiz parafēt. Un būtībā viss manu divu gadu problēmas rādu beidzās. Ko man, kā vispār es mācījos strādāt, veidot programmas no, nu, nevis mazbudžeta produktiem, bet ar, no produktiem ar mazāku finansiālo vērtību. Vispirms es ņēmu palīgos Marijas Irenas Skrējas grāmatu. Viņai ir ieteikumi aizstājēji produktu, jā, piemēram, pie konkrētām problēmām, un produktu saraksts, un attiecīgi es no tā produktu saraksta redzu, ko ar ko var aizstāt. Viņai ir tāda sadaļa, jā. Tad man palīdzēja arī Džinita, Džinitai arī ir sava tabula, viņas grupā klējoja tabula produktu aizstājēji, latviešu valodā arī to es ņemu par pamatu. Un tad vēl interesanti ir tā, ka bieži vien, ja tu cilvēku runā, tu, ja tu viņu klausies, tad tu savā galvā saliec tādu kā matricu. Tev ir iespēja salikt matricu, jo tad, kad cilvēks runā, viņš bieži vien izsakās. Un es tik daudz reiz dzirdu, kas ir cēlonis viņas slimībai, nezinot neko par viņu anamnēzi, ne viņa kārtiņu, neko. Un bieži vien tā atbilde atnāk. Aha, viņam darētu tā viela, jā. Un intuīcija mani nepievīla. Parasti tas tā arī ir. Pēdējais rezultāts meitenīte Lietuvā, mama griezās pie manis kā aromterapeites un prasīja ēteriskās eļļas, kuras palīdzētu. Es viņai saku, nu, ar ēteriem būs ilgi. Ieteicu uzreiz labāk paņemam nutrientus. Un arī tieši tāpat paņēmām bērns, tātad melnais rieks, mamā rieksta lapa, ferments un skudru koks, viss. Pa mēnesi man māte atsūtīja, nu, pat pagājušu nedēļu atbildi, viss ir beidzies. Bija moluski, jā, nepateicu, moluski. Tie ir tādi, tā ir infekcija, tie ir tādi neglīti dzīvnieciņi, kas dzīvo iekšpusē, viņi pat nav gluži, nu viņi ir kā parazīti, tās izpausmes kā parazītiem, bet ko viņi dara? Viņi bērnam uz zādi velk pūsli baltu, bet viņš nav balts kā struta, bet viņš ir tāds cietais, jā, tā kā saistauda, un viss klājas ķermenītis, var klāties vienā vietā, var klāties daudz kur citur, un ārsti īstenībā, nu, viņiem neizdodas tik labi to izārstēt, jo tā metode, ko viņiem piedāvā, katru pūsli kā kosmetologijā raut, nu, plēst vaļā, izspiest un tad gaidam, lai dziedējas. Un no medikamentiem attiecīgi antibiotikas un streptokokās ziedes un vēl viskaut kāds. Nu, nu, moluski nav gluži streptokoks, bet nu, tāds riebīgs, viņu izvest ir diezgan sarežģīti. Bet bērnam padevās labi. Un man pat atnāca atbilde viskārtībā. Es ieteicu, protams, ka šūnas aizsardzībai vēl paņemt MSM cinku ādiņai skaisti, ja? Nu, tā turpinām. Man dāstieši tāds pats arī bija, ja? Arī ar vienu produktu tikām galā ar 6 gadu problēmu. Te saprotiet, kā ir, ir gadījumi, jums noteikti arī pašiem, ja, treneriem, ir gadījumi, kad cilvēks, es vispār to redzu vēl papildus tādās lietās, ja, vēl izstāstīšu, ir cilvēki, kuriem dabas dots, precīzāk, viņi nav zaudējuši, varbūt Anita man ir palūpos, bet viņi nav zaudējuši saikni ar savu dvēseli, jā? Pareizi, jā?
dabu, jā, dabu, un viņiem tas daudzums produkta ir deva pat mazāka. Citreiz strādā tikpat kā liela deva. Es esmu saskārusies ar to. Tas ir viens labs, un otrs, tas, ko es pašā sākumā teicu, klausieties un uzticieties tā cilvēka paša intuīcija. Un tagad pildi, un spožākais rezultāts, kad es 100% uzticējos kādu cilvēku, intuīcijai, tad uzvanīja mana klases biedrene, ja, spāskolas, ja, klases biedrene teica, Sanit, nu palīdzi, ja ilgu, ilgu laiku ar vīru plānoju bērniņu, bet nu nevaram. Bet man organisms kliec spirulīnu, kliec tā, ka nemaz. Un atsūta man poļu spirulīnas ingredientu, nu, teiksim, to leidu, to otro pusīti. Es izanalizēju, redzu, ka tur ir briesmas, negluži daudz 100% spirulīnas, saku, ne, bet man pašai galvā saku, pagaidi, dieviņ, daram bišķi savādāk, patīries, nu, paņem vienu parafaitu, tu un vīrs, jo viņam izstāstīja izpausmes, kādas vēl ir viņiem, ja ikdienā var būt veselības, ko paņemam. Tad vīrs un viņa mēnesi nodzēra parafaitu, nākamajā mēnesī viņa ēdaci gribēja spirulīnu, vīram arī deva, un pēc trim mēnešiem mazolis. Nu, tas, sabotiet, nu, tas pasaka, ka varbūt tā problēma nemaz nebija tik liela, bet tāpat laikā ir jāklausās un jāuzticās cilvēkam, jo dažkārt viņš zina labāk nekā jūs. Nu, tā ir, nu, šajā gadījumā, bet tādu nav daudz, nu, nav daudz. Tā, un otrā tēma pārējiem uz otro tēmu, atpakaļ uz manu to nosaukumu. Oj, mīļie, nu šitais vispār īstenībā man bija tā, runāšu, nerunāšu, jo, kāpēc, man vispār patīk karaļu stāsti, tāpēc, kad es sen bērnībā sakņoju kļūt par ārsti, par ginekologi, to jau daudz stāsti zinu daudz, ja? Bet nu nesanāca, bet tāpat laikā es te jūtos karaļu stāstu, ziniet, kā tāds simpozijas, tu katru gadu atnās, tu kaut ko padalies ar rezultātiem, bet kāda ir atšķirība? Ja medicīnā tas ir tomēr uz pētījumiem balstīts, mums ir uz rezultātiem balstīts, uz dzīvu cilvēku rezultātiem. Un kāpēc es par to otro tēmu domāju, vai nu runāšu vai ne, jo man rezultātu vēl nebija. Tagad, nu pat 9. augusts man ir rezultāti, un es sapratu, ka strādā metode. Jo kamēr, ja man nebūtu rezultāti, es jums neko nestāstītu. Un lieta tāda, nu te es citēšu no Daines, bur man burbji, skauž man skaugi, nevar mani iznīdēt. Man Dievs deva to zālīti, kas sirsniņu ziedināja. Saprotiet, jau tāda cilvēki saprata, ka jā, no vienas puses ļoti daudz, kas ir atkarīgs no mums pašiem, jā, ko mēs domājam, nodomi, pats pirmais ir nodoms, pat ne doma, jā, bet ir, protams, tā agresivitāte no ārpasaules, un diemžēl ir agresija arī no cilvēkiem, ne tikai no dzīvnieka agresija, jā, bet arī no cilvēka. Un kā te sevi pasargāt? Es nestāstīšu varbūt sīki, jo man, es sapratu, ka tas tomēr ir no ārpuses, jā. Nu tātad, nu negatīva cilvēka, nu negatīva doma raidīta, jā. Pēc dažām izpausmēm, bet ne tas stāsts. Bet man cilvēks prasīja palīdzi. Nu palīdzi, ko darīt? Nu pirmkārt, protams, ka nomierinies, jā, un sāc bišķi galvu kontrolē, ko tu domā. Man ir mazliet pieredze ar virsvadību, ar domformu, jā, cik ļoti svarīgi ir saprast, vai tā doma, kas ienāk no ārpuses, vai viņa tev kaitē vai nekaitē, vai tā destruktīva un iznīcinoša, vai, nu, tev iznīcinoša, vai nē. Ja tu to vienā dienā, tas nav viegli, vismaz pasēdi paanalizēt, tu saproti vispār to plūsmu domu savā galvā. Cik procentuāli ir tādas, kas tev palīdz dzīvot, cik ir tādas, kas tev kaitē. Nu, es, protams, ka ieteicu to pirmo darīt. Bet, nu, labi, domāju, nu, labi, ja tu gribi, man arī pašai būs interesanti. Ziniet, kā saka, za vašu dziņu, ja puika pris, man labi, pastrādājumu. Tad es sāku domāt, nu, kā var enerģētiskai aizsardzībai palīdzēt nutrienti. Atrad, man, un man tā tautas dziesma nāca. Saprotiet, un viņa atnāca pie mēs, domāju, ir. Nu, nevēl te taču arī laukos, nu, kur jārstu nebija gāja pie dziedniecēm. Ko viņa darīja? Ievārdoja ūdeni, ievārdoja sāli un iedeva tējas dzert. Jā? Redzēdama, kurš orgāns tajā mirklī varbūt cieši vairāk. Un tad es sapratu, ja mēs cilvēki esam 70% ūdens, tātad man maksimāli programmā jāieraksta tie produkti, kas strādā ar ūdeni. Jo apmaiņa notiek apmaiņā. Tātad ūdenī tev stāv tā ne... Kāpēc? Redziet, kā ir. Svarīgi. Varbūt arī labi, turpinām. Nē. Ir otrs. Baterija dedzās. Varbūt arī nav jāsaprast.
Nu labi, nu var cikot, tas ūdens mūsos cirkulē, un skaidrs, ja ir raidīts šis uzbrukums, nu tā, tas ūdens, ja viņš nerīt jo pietiekami labi kaut kādi stāvēšanas procesi, nu viņš arī kaitē no iekšienes, tātad fiksi mainām apriti, jā. Tas nozīmē, un es atradu beidzot, es tiešām nekad nebiju strādājis ar hidrocelu produktu. Un es skatīju, kuri produkti mūsē ir ar ūdeni, protams, ka koralmainas ūdens, pentokāns, jā, nu jā, bet es ieraudzīju hidrocelu, man tā saslēdzās, domāju, nu jā, īstais, jūs saprotiet, hidrocels, ko viņš dara, viņš šūnai vēl vairāk stimulē, lai viņi uzņemtu ūdeni un izvadītu, jā, uzņem izvada, nevis cirkulāciju pātrina, bet, nu tā kā pienāk klāt ūdens pie šūnas un hidrocels pasaka, šito var ņemt, jā, nu stabilu var ņemt, 100%, jā. Un tādā veidā viena lieta bija ar tiem ūdens produktiem, otra lieta, esmu lasījusi un tam pilnīgi piekrītu, tad, kad ir šī negācija, pazeminās vibrācijas, attiecīgi organismā sāk aktivizēties, protams, ka viss tas, kam patiek zemie, viss zemās vibrācijas, nu tie ir sēne, baktērija, vīrusi, parazīti. Un papildus cilvēkam likām arī klāt tos produktus, kas ir mums šajā klāstā, bet ne visus, nē. Jo kas ir svarīgi, te ir tāda smalka lieta, nevar pārforsēt. Man likās, ka nedrīkst pārforsēt, lēnām pakāpeniski. Nu, bija tā, ka, jā, 9. Sola diagnostiku saņēmā, nu, ir būtiski uzlabojumi tieši gremošanas traktā. Jā, es gribēju galvā vairāk. Jā, bet galva parādījās vēl joprojām tāda tumšīta. Nu, nevis tumšīta, bet gaiša tā zilais tonis. Nu, gan jau, ka mēs pazīstam, ja to gaiša zilais. A pirms tam tu līdz, un galvenais, kā vēl to sapratām, pirms tam, liekas, nu pirms tam, jā? Jā, tur ir? Jā, es tu līdz parādīšu tā. Tātad, šis ir pirms 90 dienu projekta, nav slikti, jā, it kā redzēti vēl sliktāki, jā, pēc krāsām. Tad, aha, un te kolo vadas, laikā, kad vajadzētu otrādāk būt uzlabojumiem, Nē, nu bija labi, saprotu, līdz tam bija labi, es sekoju, taču kā projekta cilvēkam sekoju līdzi, bet, un tiešām bija labi, un tad tā hops strauji, vienā momentā sāku prasīt, ko kaguli, sapni redzi, jā, kas notiek dzīvē, un es sapratu, ka kaut kas no ārpuses ir ievazājies, jā, un sliktāk, un aizkārt, pat iepriekš plaušas nebija sliktas plaušas, sliktāk vēl paliek visai zarnotrakts, ļoti cieši zarnotrakts, pat nabaga, nē, virsniera vēl turējās, niere, kurā iepriekš vispār nekas slikti nebija. Nu, un te ir jau 9. augusta rezultāti. Atgriežamies jau krietni labākā pozīcijā. Jā. Nu, nostrādāja arī. Nu, vismaz arī no tām sajūtām, kas man bija signāli, nu, nevis tas, ka miegs labs, jā, bet nav vairs šo tādu miega laikā uzbrukumu. Es ceru, ka arī cilvēks pats strādāja ar galvu, arī domas ir savādākas, ja? Un darbības ikdienā ja? Ir krietni savādākas. Ja? Nu, domāt arī, ja? Tātad rezultatīvais rādītājs. Nu, īsumā tas ir viss. Ja? Paldies!